Nu, rād sausēņus, rād uzfilmēs smukus. Kas jūs būtu zaķīši? Zaķīši, skaķīši. Oi, tik skaisti. Jā, pareizi. Ejiet, ejiet. Jums pa brīvu. Es visu filmēs. Jo jocīgāk, jo labāk šodien. Jā. Kur jūsu maska piedodiet? Man nevajag strādāt. Es nenāku atpūsties. Mēs jau arī strādājam. Kāds nu kuram darbiņš? Kāds smuka pīrādziņas atcept. Te jau vispār visi ir. Jā, ja taisa, tad taisa, un ja netaisa, tad nav jā, tieši tā, es tieši tā padomāju. Ja taisa, tad taisa. Jā. Labdien. Sveicināt, sveicināt. Sveicināt. Jā, viņš tāds bēdīgs bišķi. Kāds noskaņojums? Brīnišķīgs. O, fēni, fēni. Pirmo reizi pilnīgi iedalāmies. Fēni, fēni. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vienmēr ir slācis, vai mainās? Vienmēr, jā? Es tev bildējos. Ar tie lācīši ir daudz. Šis nav vienīgais lācīts. Šitas ir baltais nāciņiem. Liels būs apskāviens. Thank you.
maskas pilnā.